tik rogā dzērā, nav negraša kabatā. Ramtai, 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 riedenī nav negraša kabatā. Duj meitiņas, iet pa ceļu, iet pie lodziņa klausīties. Ramtā, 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 riedenī iet pie lodziņa klausīties. Ko tie ēda, ko tie dzēra, ko tie abi lielījās. Ramtā, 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 riedenī, ko tie abi lielījās. Ko tie abi lielījās, kādu jemtā līgā viņ. Ramtā, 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 riedenī, kādu jemtā līgā viņ. Kas bija smuka, tā bija lepna, kas bagāta, tā nenāc. Ramtā, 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 riedenī, kas bagātā, tā nenāca.